Labdien, vēži, augustā. Skatāmies, ko taro kārtas par jums stāsta. Vēži būs spēkā, vēži būs patiešām tādā enerģijas briedumā, tādā pašā enerģijas plaukumā un ļoti daudz dabā un ļoti daudz saistīti ar iespējams ar fiziskām nodarbēm. Šis mēnesis var būt tāds, ka jums nākas vairāk nekā citu reizi gadā izmantot savu fizisko spēku. Nu, nezinu, vai tas ir dārza novākšanā, vai tas ir fitness klubs, vai kāds ir uzsācis savu skriešanas karjeru. Ja? Tā ir tāda fiziska, aktīva darbošanās, tāpat tā var būt spēka pielietošana, pieņemsim, strādājot daudz ar klientiem, vai darot kādu darbu, kas prasa ne tieši jūsu muskuļu spēku, bet tādu gara spēku. Ja? Bet spēks ir. Enerģija ir, saule nepieciešama, pasauļoties, atrasties ārā, atrasties pie dabas, nesēdēt istabā, jo savādāk jau to enerģiju nevar iegūt no dabas. Darbs būtu bišķīt jābremzē. Ja? Darbs saka, ka tagad varētu būt atpūtas laiks, ka tagad vajadzētu uztaisīt pauzi un tagad vajadzētu to mazliet pārdomāt. Es tomēr teicu, ka enerģijas ir daudz, pat jau apkārtējie cilvēki enerģiju sāk jums atņemt. Tas nozīmē, ka kaut kādā dzīves brīdī, tagad augustā, obligāti ir jāpaņem pauze. Jāpaņem, nezinu, gribas teikt 2 nedēļu pauze, minimum nedēļas pauze, jo šī 10 zobenu kārts var jau ietekmēt jūsu fizisko stāvokli. Ja? Tātad iekšā enerģija ir, ķermenis raujas uz priekšu, liekas baigākais spēks, var to izdarīt, bet darba jomā jau ir stop, mierīgi. Ja? Tāpatām kādam cilvēkam tie var būt ārēji apstākļi, kas liek darbā kaut kur apstāties. Ja? Tas var būt arī kaut kādi sarežģījumi darbā, tas var būt neatkarīgi no jums, darba situācija neatkarīgi no jums, bet tur katrā ziņā ir kaut kāds tāds kā apstāšanās efekts un pārvērtēšanas efekts. Nepārstrādāties, tas ir aicinājums jebkuram no jums. Attiecības ļoti siltas, ļoti ģimeniskas, ļoti praktiskas, ar kopā darbošanos, kopā strādāšanu, kopā veidošanu, kaut kā uzkrāšanu. Tas var būt ziemas krājuma veidošana, tas var būt dārza novākšana, tas var būt jebkas sēņošana, ogošana, kūku cepšana, bet faktiski tajā ir tāds silts ģimenisks kopā būšanas efekts, un, protams, ka jums neizdosies būt divatā vēža, visdrīzāk apkārt tur ir ģimene, tur ir bērni, tur ir lieli un mazi un veci un jauni, un, manuprāt, no turienes nāk siltums, prieks un tāda, tas partneris, viņš ir tāds kā manējais, un tam vārdam manējais ir tik ļoti silta sajūta. Tas nav tāda romantiski, emocionālais, tāds kaut kāds balto guldīšu laiks, bet tas ir tas, kad es vēroju to savu cilvēku ģimenē, un cik viņš ir foršs, tad, kad viņš gatavo pūzdienas visai ģimenei, vai cik viņš ir lieliski, viņš salabo kaut kādu, nezinu, pļaujumašīnu pagalmā. Ja? Mēs ieraugam to otru cilvēku tieši caur darbību. Un pamanām tos sīkumus, jo nav jau tā, ka tās sīkās lietas notiek pašas no sevis mūsu dzīvē. To izdara tie otrs cilvēks mums blakus. Un tiem cilvēkiem, kas šeit tikai meklē attiecības, šī kārta saka, ka attiecības var veidoties profesionāli vidē, viņi var veidoties darbā, viņas var veidoties tur, kur jūs tiekaties ar cilvēkiem, ar kuriem jūs apmainoties domām par savu praktisko kaut kādu redzējumu, un tas var būt arī, piemēram, meistarklases vai kaut kādas praktiskas nodarbes, kur jūs varat satikt šo cilvēku, jo 3 pentakļu kārtas nesaka, ka tur romantika tagad sāksies, ja, bet viņi saka, ka iepazīšanās ir iespējama, un vietās un lietās, kur notiek, kur pulcējās cilvēki, kas viens otram kaut ko rāda, kas viens otram kaut ko māca. Un tad jūs saprotat, ka tās ir tās vietas, kur būt ieraudzīt kādu sevišķu īpašu personu. Un kas vēžiem vēl būtu jāizdara augustā? Viena lieta, kas jāizdara augustā. Kas tas ir? Uztaisīt selfiju no apakšas? Pļavā. Jā, tas ir skriet pa pļavu. Esat centā mēģinājis.
Tā parasti rāda kaut kādās romantiskajās filmās, kad tu skrien tādām ieplēstām pļavām, rokām pa pļavu, pagaidām vēl zied, bet tas te var būt rudzu lauks, tas var būt jebkur. Bet vienkārši ļauties skrējienam, ļauties vējam, ļauties kaut vai stāvēšanai pie jūras vai ieskriešanai ūdenī, ja? Nu, tādu kā palaist vaļā, nu tā kā palaist to enerģiju kustībā un virzībā un piefiksēt. Mēs jau daudz lietas darām nepiefiksējot, gluži vienkārši pamanīt, vai jūs tā mēdzat darīt? Uz tikšanos atkal.